Ik rudeni, oktobra pēdējā nedēļā, madonieši svin sava kultūras nama kārtējo gadskārtu, šoreiz jau 75. Madonas kultūras nams sākotnēji būvēts kā aizsargu nams, kara laikā te bija izvietots hospitāls, vēlāk dažādas sabiedriskas iestādes, bet kultūras dzīves funkciju tas pildīja saulaži. Kultūras nama ēku var uzskatīt arī par pilsētas vizītkarti. Šobrīd noslēgumam tuvojas tā rekonstrukcijas otrā kārta. 44 gadus kopā ar Madonas kultūras namu ir tā direktore, Madonas tautas teātra režisore Skaidrīte Strade. Skaidrīt, kā tu šovakar jūties? Es vispār biju drusciņi noraizējusies par visu. Un tagad es jūtos labi. Jo vienmēr man tādās reizēs liekas, vai izdosies, vai atnāks, vai būs, vai ir vajadzīgs. Bet es saprotu, ka ir vajadzīgs. Nama 75. dzimšanas dienā turpat nama pagalmā pulcējās visi darbinieki un vairums no 37 pašdarbības kolektīviem. Vakara gaitā katrs domāja par savu kultūras namu. Citam tas ir deju kolektīvs, citam koris, vēl citam gleznošanas studija. Kopā Madonas kultūras namā pulcējas teju 600 dalībnieku. Kultūras nams mums asociējas ar dziesmu, par mīļu atdevi uz visiem. Nevar tā. Man kultūras nams ir mana visa dzīve. No skolas gadiem tā ir mana dzīve šeit. Tā viņu sauca par šķūni, tā viņu sauca vēl kaut kā, un tagad jau ir pilsts, lai veicās. Ar dejām noteikti, jā. Un prieku. Pasākumiem. Ar visu kultūru, jā. Ar labiem koncertiem, labiem kolektīviem, flīģeli. Lielākais paldies jubilejas reizē darbiniekiem, kas neraugoties uz pieticīgo samaksu, darbu veids stundas neskaitot, sestdienās un svētdienās. Tie priecīgie brīži ir tad, kad kaut kas izdevies, ir labi, un kad tev cilvēki satiek otrā dienā, trešā dienā un saka, paldies, bija labi, bija interesanti, bija skaisti. Dzimšanas dienā neiztikt arī bez labu vēlējumiem. Galvenais, lai jubilāram ilgs un veiksmīgs turpmākais mūžs. Lai nākotnē dzimst dziesmas, lai būtu dziesmu apcirkņi pilni, lai mums būtu ko darīt un kā dziedāt un kā dzīvot tālāk. Attīstīties, vairāk iespēju varbūt kaut ko, vairāk pasākumu, lai ir cilvēki, kas nāk uz pasākumiem un piedalās aktīvi dzīvē. Nezaudēt to, kas ir galvenais. Un piesaistīt vēl citus cilvēkus, kas grib kaut kā izpausties. Ko tu novēlēt? 75 gadu tas ir diezgan daudz, tieši tikpat un vēl vairāk.